Labdien! Mani sauc Patricija Anva Vielova, un es esmu topošā juriste, darbojos šobrīd ārlietu lauciņā, kā arī šad tad nereti esmu sastopama sociālajos tīklos. Šodien man ir brīnišķīgas divas viešņas, un vēlos jūs ar viņām iepazīstināt. Anastasija Laizāne, kas ir organizācijas Act of Rainbow līdzdibinātāja, jaunatnes darbiniece, kā arī cilvēktiesību aktīviste. Sveika, Anastasija! Sveiki! Un Paula Zvejniece, politiski aktīva, Riga Pride organizātore, kā arī cilvēktiesību aktīviste. Sveika, Paula! Šodien mēs šķilsim savu empātiju par LGBT+ kopienu, kādiem stereotipiem. Es vēlējos pajautāt, varbūt tev, Anastasija, kā tev šķiet, vai tā ir taisnība, ka LGBT+ kopienas pārstāvji, ko mēs bieži esam dzirdējuši, dzīvo tikai rietumu valstīs, pārējās pasaules valstīs viņu nav, lai mēs varētu tā droši teikt, ka LGBT+ kopienas tiesības ir rietumu propaganda. Es paelpošu mazliet pie šī. Man ļoti patīk likt savu piemēru galdā, jo ja tās tiešām ir tādas rietumu ietekme un rietumu vērtības, tad kā cilvēks, kas nāk no ļoti jauktas ģimenes, kur ir dažādas tautības un kas ir ļoti, ļoti tradicionāli, kā varēja sanākt tāds cilvēks kā es, kas arī ir daļa LGBT+ kopienas. Tā ka es galīgi nepiekrītu, ka tas ir kaut kāda mistiski mākslīgi izveidota lieta un kustība, un tas ir trendīgi un tā tālāk, jo seksualitāte ir daļa no cilvēka identitātes, bet tā ir tikai viena no daļām, protams. To es domāju, mēs uzsvērsim nevienu reizi šīs sarunas laikā. Nē, tā ir daļa cilvēka identitātes, un tam nav nekādas saistības ar kaut kādām ietekmēm vai propagandām vai tam līdzīgi. Un man liekas, varbūt kāpēc varētu likties, ka tā ir kaut kāda ietekme vai tikai rietuma lieta, jo tur tas progress tomēr ir gājis mazliet tālāk. Ir vietas, kur cilvēki jūtas drošāk un var par sevi pastāstīt un parādīt vairāk, kur nav jāslēpjas, kur nav jādomā par savu atkal drošību. Un varbūt no turienes varētu rasties tas uzskats, ka tā ir kaut kāda ietekme. Ja tur ir kaut kāda ietekme, tad tā varbūt ir tā vīzija vai vēlme būt tur, kur ir droši un kur cilvēks var būt pats, kur viņš var būt aizsargāts un dzīvot, tā teikt, savu autentisko dzīvi. Droši vien tās ir arī tiesības un kaut kādi reglamentēti akti, kas tev ļauj tā justies, kas ļauj atkal neļauj citiem tev darīt pāri, jo tavas tiesības ir aizsargātas valstī, kurā tu dzīvo. Kā tev šķiet? Es viennozīmīgi pievienojos tam, ko Anastasija ir jau minējusi, bet es gribētu atgriezties pie tādas pavisam pamatlietas, kas ir tas, ka par LGBT cilvēku mēs nekļūstam dzīves laikā, par LGBT cilvēku mēs piedzimstam. Tas ir mūsu ģenētiskajā kodā ierakstīta šī piederība. Un rezultātā tas, kur varbūt, kā jau Anastasija ir aprakstījusi, tas, kur rodas tā atšķirība, ir vai cilvēki šo identitāti apzinas, un ja viņi viņu apzinas, vai viņi par viņu runā skaļi. Un, protams, loģiski, ka tajās valstīs, kurās, piemēram, rietumu valstīs, kurās ir drošāk par šiem jautājumiem runāt, jo ir sakārtotāka šī likumdošana, un arī sabiedrības attieksme ir gājusi mazliet uz priekšu, saprotamā kārtā, ka tad arī šo cilvēku, kas par to runā skaļi, ir vairāk. Un tad var rasties tās iespējas, ka viņu tur ir vairāk nekā šeit. Bet tāpat laikā mēs ļoti labi zinām, ka LGBT kopienas cilvēki Latvijā ir fiksēti vismaz jau no 20. gadsimta sākuma, un, protams, ka viņi ir bijuši tur vienmēr. Un mums ir šīs liecības jau ārkārtīgi ilgi par šādiem cilvēkiem. Viņi vienmēr ir dzīvojuši mūsu sabiedrībā, viņi vienmēr šeit ir bijuši. Vienkārši mūsdienās mēs mazliet vairāk viņus pamanām. Un vēl es gribu piebilst, ka ir ļoti daudz valsts, kurā būt par LGBT cilvēku patiešām ir ārkārtīgi bīstami. Latvijā tas nav bez riska pasākums, bet, ja mēs skatāmies uz mūsu kaimiņu valsts Krieviju, tur patiesībā šis ir ārkārtīgi bīstams stāsts. Un, protams, ka neviens cilvēks neizvēlētos šādu ceļu, ja viņiem būtu tāda izvēle. Un vēl viena lieta, ko mēs novērojam, ir tas, ka politiskajai retorikai ir milzīga nozīme. Informatīvai telpai arī, vai ne?
Viennozīmīgi. Gan tas, ko runā mēdījos, bet tas, kas notiek mēdījos, to bieži veido mūsu politiskie spēki. Tas ir, ja politiķi no parlamenta tribīnes runā kaut kādas ārkārtīgi homofobiskas lietas, tad arī sabiedrība saņem signālu, ka šis ir veids, kā runāt, un ka šis ir pieņemami, un ka šis ir, teiksim tā, ka tas ir no kaut kādas autoritātes nācis viedoklis. Un mēs redzam, ka tur, kur politiķi maina šo retoriku, maina likumdošanu, tur arī sabiedrības attieksme laika gaitā pielāgojās un pieslīpējās šim. Kaut kādā mērā jau mūsu tautas kalpi, saima un valdība ir arī sabiedrības spogulis un arī otrādāk. Man šķiet, bet, ja tomēr ir jāsaka, kas pirmais vistu vai ola, tad tomēr tam sākumam progresa virzienā ir jānāk no valdības, ir jānāk ar iniciatīvu, lai spētu atspoguļot kaut kā viņu uz sabiedrības pusi. Es daļēji, man jāsaka godīgi, es daļēji piekrītu un daļēji nepiekrītu. Jo es piekrītu tam, ka šim pirmajam solim ir jānāk no politiķiem, jo mēs zinām no pētījumiem, ka tad, kad tiek pieņemti attiecīgie likumi, arī sabiedrības attieksmes seko šiem likumiem, nevis otrādi. Bet es gribētu teikt, ka ja mēs runājam par kaut vai tā paša saucamā civilās savienības likuma pieņemšanu, tad mums dati atkal un atkal ir parādījuši, ka Latvijas sabiedrība patiesībā lielā mērā atbalsta un pieņem šī likuma pieņemšanu, un tas cipars, kas pieņem vai ir atbalstoši vai neitrāli, ir lielāks, un viņš aug ar katru gadu nekā tie cilvēki, kas ir neatbalstoši. Savukārt mūsu politiskie spēki joprojām nav teiksim tā, gājuši laikam līdzi. Tā kā es domāju, ka, protams, ka Saeima ir sabiedrības spogulis, bet tur arī zināms elements par to, ka, teiksim, bieži vien ir, es gribētu teikt, tādi lētie politiskie punkti, ko var ar šo pelnīt. Es tev piekritīšu, tāpēc, ka, manuprāt, tiešām uz tādiem cilvēktiesību jautājumiem, tīpaši šiem aktuālākajiem pēdējiem, tā ir bijusi tieši sabiedrības iniciatīva. Tieši sabiedrības spiediens, kam arī jānotiek demokrātiskā valstī. Cilvēktiesību jautājumi nāk caur sabiedrību un tiek izdarīts spiediens uz politiķiem, lai arī viņi pieņemtu šādus likumus, kas ir draudzīgi valsts sabiedrībai, jo tas jau ir primārais. Tad varbūt uzreiz arī jautāšu par ļoti, ļoti aktuālu un strīdīgu jautājumu par to, vai ģimene vispār var pastāvēt bez laulības. Un vai laulība tās tradicionālajā izpausmē beigs pastāvēt, ja homoseksuāliem pāriem atļautu laulības un atļaus precēties. Kā tev šķiet, Paula? Vai ģimene var pastāvēt bez laulības? Man jāsaka, pirmām kārtām ir jau sociālā realitāte, ka ģimene jau pastāv bez laulības. Tas ir vienkārši absolūti neapstrīdams fakts. Statistiskā Latvijas ģimene ir vientuļā māte. Tas ir visbiežāk sastopamais ģimenes modelis. Mums ir viena vecāka modelis, kurā ir vientuļā māte, vai bieži tās ir mātes un vecmāmiņas, vai kaut kādi citi radinieki. Šīs ģimenes jau pastāv. Apmēram 1/3 bērnu mūsdienās piedzimst ģimenēs pāros, kuri nav savā starpā laulājušies. Tāpēc, un manuprāt, ir skaidrs, ka tas, kas veido ģimeni, nav tikai šis laulības fakts, tas ir šīs ciešās sociālās saites, tie divi cilvēki, kas rūpējas viens par otru, mīl viens otru, varbūt kopā viņiem rodas bērni, viņiem ir kopīga mājsaimniecība, viņi dara visas tās mīlošās, skaistās lietas, ko cilvēki savstarpēji dara, un tas, vai viņi ir laulāti vai nav laulāti, bieži vien tie faktori ir ārkārtīgi dažādi, kāpēc cilvēki izdara vienu vai otru izvēli. Protams, viendzimumu pāriem Latvijā nav šādas iespējas, un nav iespējas arī reģistrēt savas attiecības. Tas, kas attiecas uz viendzimumu pāriem, ir tas fakts, ka ja dažādu dzimumu pāriem viņiem ir izvēle, vai viņi grib dzīvot ārpus laulības, vai viņi grib tomēr juridiski savas attiecības nostiprināt, tad viendzimumu pāriem nav izvēles. Ir tikai skarbā realitāte, kur, ja tu gribētu savas attiecības noformēt, tā teikt, oficiāli tev tās iespējas nav. Tā, ka, ja vienā pusē mēs redzam, ka ir cilvēki, kuriem tā izvēle ir, ja visi apstākļi ir tā teikt, abas divas puses to vēlas izdarīt, tad tas ir iespējams. Mūsu gadījumā tas diemžēl iespējams nav. Un tā ir tā lielā atšķirība. Un, protams, te var atkal arī klausīties par to retoriku, bet visu taču var noslēgt pie notāra, bet tad ir jautājums, kāpēc pie līdzīgiem apstākļiem un pie līdzīgām vēlmēm man ir jāveic x soļi vairāk nekā tieši tādam pašam cilvēkam kā es, bet kas dzīvo varbūt ar pretējā dzimuma pārstāvjiem. Un par šo, es domāju, mēs varētu runāt daudz sāpēt vēl daudz, jā. Jā, un par to, vai viendzimuma pāri, vai viendzimuma laulības, vai partnerattiecības apdraud tradicionālu ģimeni.
ņemot vērā, kā jau mēs secinājām, ka homoseksuāli cilvēki vai LGBT kopiena ir pastāvējusi kopš pastāv cilvēks, kādu mēs to pazīstam, ja tradicionālās ģimenes vēl nav izmirušas, tad visticamāk man ir tāda aizdoma, ka gan jau viss būs labi. Gan jau, ka viss būs labi, bērni turpinās dzimt un cilvēki turpinās precēties. Tad, kad man šos jautājumus, šāda rakstura jautājumiem nākas saskarties, tad man vienmēr gribās teikt šiem saucamajiem tradicionālo ģimeņu aizstāvjiem, cilvēkiem, kas ir ārkārtīgi satraukušies par tās augtās tradicionālās ģimenes nākotni. Man gribās cilvēkiem kādreiz teikt, tā kā nesatraucieties, neviens jums neko nost ņemt netaisās. Mums nav absolūti ne mazākās intereses nevienam neko atņemt. Tās tiesības, kas jums šobrīd ir, jums viņas turpinās būt. Un vienīgais, par ko šeit ir debate, ir tas, ka mums ir vesela grupa cilvēku, kuriem šobrīd netiek piešķirtas tiesības. Bet nevienam, man šķiet, ka cilvēki jūtas apdraudēti, ka viņam kāds kaut ko ņems nost un viņam tagad kāds spiedīs būt par homoseksuālu. Es jums apsolu, mums nav ne mazākās intereses jūs spiest kļūt par homoseksuālu vai par biseksuālu vai par jebkuru citu kopienas pārstāvi. Mēs rūpējamies šeit tikai un vienīgi par šīs konkrētās cilvēku grupas interesēm. Šis nav par tādu prioritāti, tas ir par vienlīdzību. Tieši tā, mēs nelūdzam neko, kas citiem cilvēkiem jau nepienāktos. Tā kā šis nav tas jautājums. Un man vienmēr ir licies, tie cilvēki, kas ārkārtīgi satraucas par laulības institūtu nākotni, viņiem vajadzētu priecāties par to, ka mēs tik ļoti vēlamies veidot šādas te valstī atzītas, reģistrētas attiecības. Tu jau daļai atbildēji, Paula, tāpēc es mazliet pie Anastasija, pie tevis. Kā tev šķiet šīs tiesības, ko dod juridiski nostiprinātas laulības, respektīvi bērnu adoptēšana? Un vai bērnu augšana LGBT ģimenē ietekmē viņa seksualitāti nākotnē? Tas ir dikti apspriests un dikti diskutabls temats, jo es domāju, ka tas ir arī galvenais arguments, uz ko pamatojās visi tie, kuriem šķiet, ka ar šo tiesību nostiprināšanu viņiem kaut kas tiks atņemts. Jo tiks uzspiests šīs te veids, kā dzīvot, šī seksualitāte, kādā tiek dzīvots ģimenē. Attiecīgi, kā tev šķiet, kā ir ar šo, kā ir ar bērniem? Man gribētos, laikam, pieķerties pie tās frāzes, ko tu pateici, ka tiek uzspiests. Ja mēs arī tā paskatāmies, es izaugu ģimenē, kur bija mamma, tētis, kas bija precējušies, es piedzimu viņu laulībā, bet kā tad tā ir sanācis, ka man sabiedrība un visa pasaule spieda būt heteroseksuālai, bet es kaut kā tāda sanācu homoseksuāli. Tieši to pašu var attiecināt arī uz bērniem, kas aug homoseksuālās ģimenēs. Es nedomāju, ka tas galvenais jautājums ir par uzspiešanu. Es atkal atgriezīšos pie tā, ko es atkārtoju vairākas reizes, un droši vien vēl vairākas reizes arī atkārtošu mūsu sarunas laikā, ka tas ir jautājums par informācijas pieejamību, tas ir jautājums par kaut kādu domas brīvību un par iespēju pētīt sevi, par iespēju iegūt pietiekoši daudz informācijas, lai tu saproti, kas ir tas, kas strādā priekš tevis. Ja mēs no bērniem slēpjam jebkādus jautājumus, mēs varētu runāt arī par aizmirst pēkšņi, kā viņi sauc. Tā kā likumības grozījumi? Likumības grozījumi, jā. Tas arī ir tāds, jā, mēs visu slēpsim, mēs visu aizliegsim un ne par ko nerunāsim, un tas it kā pasargās mūsu bērnus no tā, lai, no negribētiem bērniem un tā tālāk. Tas tā nav, jo vairāk tu zini, jo vairāk tas tev dot iespēju pieņemt savu lēmumu un saprast, kas ir tas, kas strādā priekš tevis. Un es absolūti nepiekrītu tam, ka visi bērni, kas aug homoseksuālās ģimenēs, ka viņi visi būs arī daļa no kopienas. Nē, tas, ko tas viņiem dos, ir priekšstats par to, ka tie var būt vienzimuma pāri, kas var viens otru, tie partneri var viens otru mīlēt. Pats galvenais ir veidot to drošo un veselīgo vidi bērnam, kur viņš var pētīt sevi, kur viņš var saprast, ko tas mazais cilvēks dzīvē grib. Un ja ir kaut kādi jautājumi par savu identitāti vai par savu seksualitāti, lai tas mazais cilvēks var atnākt mājās un teikt, Klau, es kaut ko nesaprotu. Jūtas droši. Tieši tā. Tas ir tas primārais mērķis, man šķiet, ko ģimenei ir jāspēj sniegt. Ģimenes un sabiedrībai arī tā skaitā, jo manā uzskatā svešu bērnu nav.
Bet tas, ar ko mēs saskaramies, tad, kad mēs runājam par LGBT plus jautājumiem, ir ok, tevi izdzen no mājas, piemēram, jo tādi gadījumi ir bijuši, viņi ir ļoti reāli, un tā ir realitāte. Un tu aizēji sabiedrībā, un ja mēs atkal atgriežamies pie sabiedrības viedokļa, un tas pats, ko mēs redzam praidos vai pasākumos, kur nedod Dievs, ir varavīksnis karogs. Vai vēl kaut kas tāds, kāda ir tā sabiedrības attieksme, pat ja tas ir 11, vai tas varbūt ir mazāks, vai jaunāks, vai vecāks bērns, kāda ir tā sabiedrības attieksme. Un, ak, Dievs, jūs esat tādi un šitādi. Kas ir tā vide, ko mēs veidojam? Kas ir tas, ko mēs pasniedzam par tām tradicionālajām vērtībām? Ja šīs ir tās tradicionālās vērtības, tad jā, jūs varat mani apsūdzēt par to, ka es esmu pret tradicionālām vērtībām. Ja tas ir naids, ja tā ir tā žults mētāšana vienam uz otru, ak, Dievs, tu esi meitene, tu satiecies ar meiteni, vai tu esi iemīlējusies meitenē. Un viss, un tad tu vairs neesi cilvēks, tad tu neesi pelnījis, aiziet pie sava partnera uz to pašu slimnīcu, jūs neesat pelnījuši abi abas divas būt pilntiesīgi vecāki, kas pēc fakta jūs esat saviem bērniem, bet papīros jūs neesat. Man tas liekas absolūti absurdi, šķērsām un necilvēcīgi. Un man nav laika gaidīt, kamēr mainīsies paaudzes. Tāpēc es darbojos tur, kur es darbojos, tāpēc Paula darbojas tur, kur viņa darbojas. Mums nav laika, šī ir mūsu dzīve, tā ir mūsu līdzcilvēku dzīve, un šeit mēs nešķirojam tie visi esam mēs, un visi grib būt mīlēti, visi grib būt aizsargāti pret netaisnībām, pret draudiem kaut kādiem. Un, jā. Klau, vai visas lesbietes ienīst vīriešus? Jā. Jā, viennozīmīgi. Protams, tas taču ir tas, ko cilvēki grib dzirdēt, vai ne? Cik vīrieši ir briesmīgi, šausmīgi. Nē. Es, protams, nevaru runāt visu cilvēku, kas identificējas. Bet tieši konceptuāli. Nē. Man ir daudz draugu, vīriešu, čomu un visādi citādi. Vīrieši ir brīnišķīgi, vīrieši ir fantastiski. Vienkārši ir arī tādi, kas nav. Ir arī tādi, kas nav. Tas nav atkarīgs no. Tas vispār nav atkarīgs no seksualitātes. Tā galvenā lieta ar lesbietēm un vīriešiem ir tas, ka mēs, šobrīd vispārināšu, mēs ar viņiem negribam gulēt, veidot romantiskas vai seksuālas attiecības. Un ja tas kotējas vai traktējas, ka mēs ienīstam vīriešus, labi, tad tas tā ir, bet ja mēs tā ļoti cilvēcīgi un loģiski uz to skatāmies, nē, tā nav vienādības zīme nekādā gadījumā. Šajā kontekstā kā reiz gribu tev pajautāt, vai visas lesbietes ir ļoti vīrišķīgas un visi geji ir ļoti sievišķīgi? Nē, tieši tāpat kā ja es jautātu, vai visi cilvēki, kuriem ir zaļas acis, vai visas viņas sauc Anastasija. Tas ir tikpat absurdi. Jā, tieši tikpat absurdi. Un cilvēki, kas ir daļa no kopienas, būtu tie geji, lesbietes, transpersonas vai jebkurš cits no burtiņiem, tā teikt. Visi ir ļoti, ļoti dažādi. Un vispārināt ir ārkārtīgi grūti. Jā, ir cilvēki, kas iekrīt stereotipos. Es esmu staigājošs stereotips. Piemēram, es esmu lesbiete, man ir īsi mati. Es neteikšu, ka es ģērbjos sievišķīgi, bet man tā ir ērti. Tas ir tas, kā es jūtos. Ir sievietes, kas ir vissievišķīgākās sievietes, kuras var iedomāties. Un tas ir tas, kā viņas jūtas labi. Ir geji, kas ir ārkārtīgi vīrišķīgi. Un tas ir tas, kā viņi jūtas vislabāk. Ir geji, kas grib izpaust sevi vairāk sievišķīgi, ir lesbietes, kas sevi grib izpaust vairāk vīrišķīgi. Un tas ir vairāk par to, kā mēs jūtamies. Plus, te mēs varam vēl sajaukt vairāk galvu, sāk runāt par nebinārām personām. Un tur vispār, ak, Dievs, tu esi puisis vai meitene? Varbūt neviens. Un tev nevienam no tā nesāp. Un nav tā, ka cilvēki visi ir tik šausmīgi unikāli, bet tajā pašā laikā man patīk cilvēkos meklēt līdzības un kā mēs varam viens ar otru saslēgties un pienākt tuvāk un parunāt un ieraudzīt, ka mēs galvenokārt esam cilvēki. Citiem atkal ir tāds, lesbene ar moci atbrauca, ho. Kurš no jums pārī ir vīrietis? Kurš no jums ir vecis? Tā tālāk. Nav. Tikpat labi arī heteroseksuāli pāri mēs varam paprasīt.
Kurš no jums ir vecs? It īpaši Ja mūsdienās. sieviete vai mīlās un ne? pelna vairāk, Jā. Es gribu vēl pieminēt šeit mazliet filozofisku domu, par kuru es vakardien nedaudz aizdomājos. Jo es īsti neticu tādām dalībām kā vīrišķīgās īpašības un sievišķīgās īpašības. Bet, ja mēs iedomājamies, kas ir tās mūsu tradicionāli uztvertās vīrišķīgās īpašības, kas ir cieņa, drosme, spēks, gatavība aizstāvēt savus mīļos, tad man ir jāsaka, būšana par. Mēs tādi veči esam. Man ir jāsaka, tā būšana par homoseksuālu vīrieti prasa ļoti daudz no šīm īpašībām. Jo tev ir jāstāv pret sabiedrību, tev ir jābūt gatavam iestāties, būt patiesam par to, kas tu esi, iestāties par savu ģimeni, par savu kopienu. Tas prasa milzīgu drosmi, un tev ir absolūti reāli dažādi veidi apdraudējumi. Tāpēc man ir jāsaka, to man pazīstamo homoseksuālo vīriešu teiksim, tā vidū, kurus es pazīstu un ārkārtīgi cienu. Man jāsaka, ja mēs definējam vīrišķību kā šīs īpašības, tad tur ir daži tādi vīrieši, ka man jāsaka, ļoti daudziem heteroseksuāliem vīriešiem būtu ko pamācīties. Pilnībā piekrītu. Un tad tādam noslēdzošajam jautājumam gribēju jums pajautāt, vai LGBT plus kopienā vienlīdzība sabiedrībā vispār ir iespējama? Protams, ka ir iespējama. Protams, absolūti pašsaprotama, ka viņi ir iespējami. Jo man šķiet, ka cilvēkiem ir sajūta, ka tie LGBT cilvēki ir kaut kādi šausmīgi citādāki. Jo viņi varbūt ir redzējuši televīzijā Praidu, un varbūt tas ir vienīgais LGBT kopienas kaut kāda reprezentācija, ko viņi jebkad ir redzējuši. Un tad viņiem rodas sajūta, ka mēs dzīvojam kaut kādas tādas, man jāsaka, ārkārtīgi interesantus un tumšus un kaut kādas ļoti seksuāli tādas piepildītas, aktīvas, mistiskas dzīves. Ikdienas problēmas un ikdienas dzīve ir šausmīgi tieši precīzi tāda pati kā jebkuram citam, un tur ir dažādība, un cilvēki ir gudrāki un stulbāki un resnāki un tievāki un politiskāki un mazāk politiski. Vienīgā atšķirība ir tiešām šī ļoti šaurā pazīme, kas ir, mums ir varbūt mazliet citā veidā attiecības, ka mēs veidojam ar citu dzimumu nekā pārējie. Tā kā man šķiet, tā vienlīdzība īstenībā ir tuvāka nekā mums šķiet. Jo patiesībā, sakārtojot dažus jautājumus, un to jautājumu viņi ir saskaitāms cipars, mēs būsim viņu sasnieguši. Man liekas, gribētos teikt, ka tā ir vienkārši tāda ļoti ziloņa ignorēšana istabā. Tur nav par ko runāt. Ja tā godīgi tur nav par ko runāt, tas ir tāds iespējas, ka ir 2 piecgadnieki, kuri viens uz pudeli skatās, kur šo ūdens pudeli skatās no vienas puses un saka, svītrkots ir labajā pusē. Un otrā pusē cilvēks saka, nē, svītrkots ir kreisajā pusē. Tā pudele tur ir, tas ir tas galvenais jautājums. Tā pudele tur ir. Mēs arī šodien sasveicinājāmies. Un pirmais, ko mēs pateicām, sveiki, esmu Anastasija vai sveiki, esmu Paula. Es nesaku, sveiki, esmu lesbieta. Tad, kad mēs esam kolektīvā darbā vai sabiedrībā uz ielas, es taču nestāvu un nedomāju, kurš no šiem cilvēkiem ir. Varbūt transpersona, varbūt daļa, varbūt ir lesbieta, varbūt ir gejs. Mēs skatāmies, vai vismaz es skatos uz cilvēkiem, kas mēs esam kā cilvēki. Es laikam to nevaru citādāk nosaukt kā par ziloņa ignorēšanu istabā. Jo, tad, kad man ir izdevīgi, es saku, jo mēs esam vienlīdzīgi, bet tad, kad man nav izdevīgi, vai es sāku apšaubīt savu seksualitāti, jo, geji varēs precēties, tas nav ļoti līdzvērtīgi. Un mēs nerunājam no vienādām pozīcijām, lai gan mēs varam strādāt vienus un tos pašus darbus. Vai celties vienā laikā, iepirkties vienā lielveikalā vai tirgo vai vienalga. Tā ir tāda baigā balansēšana starp mēs esam čomi un mēs neesam čomi, jo man ir bail. Vai es kaut ko nesaprotu, vai es kaut ko nezinu. Un tāpēc man liekas, tās ir tik ļoti pašsaprotamas lietas, kur neviens man nevar paskaidrot, kāpēc tieši mēs nevaram būt vienlīdzīgi. Kāpēc tieši es nevarētu juridiski nostiprināt savas attiecības ar partneri? Patiesībā atbildes nav. Tādas nosvērtas, kārtīgas, loģiskas atbildes viņas nav. Vismaz es viņu neesmu saņēmusi pa visiem saviem X dzīves gadiem. Tāpēc man liekas, nav ko lieki tērēt laiku un spēlēt uz to, kas mūs apdraud. Visvairāk mēs apdraudam paši sevi. Man šķiet, mēs laiku lieki neesam iztērējuši. Šoreiz ne. Mēs tiešām pacēlām ārkārtīgi būtiskus tematus. Jā.
man noteikti pastiprinājās sapratne, un es ļoti ceru, ka arī skatītājiem piešķīla lielāku empātiju, sapratni un vispār drosmi spēt runāt un atklāt šos tematus, lai arī no kuras puses tie būtu. Liels paldies tev, Paula! Paldies tev, Anastasija! Ārkārtīgi jauka un, manuprāt, tāda svarīga, matensvarīga saruna. Paldies arī tev, skatītāji! Uz tikšanos! Paldies! Paldies.